Собрался от гимена Зелдова, тут что ж 1950 года. Собрался, но балу погаста вилякас. Лиц там и страдая вилякас видос школа. Ну, отбрался тапец, как мне не пецешилиба. Веном ноги меня слоцы, крем того редактора. Ну, протам, что сам на Маркунце вижу. Augstākā pedagogiskā izglītība, darbu mums uzreiz piedāvāja pilsētā, bet meklējot, kur dzīvot. Tādī laikā bija tā, ka pilsētā dabūt, kur dzīvot, pat pierakstu nevarēja dabūt. Ir grūti. Un tad es nejauši uzzināju, ka tad tiku atvērta skola un atnāca par cik viņiem darbinieki bija vajadzīgi, uzreiz mums abiem darbs un kopmītnē. Ģeogris. Tas tik bija vajadzīgs. Tā es tas sāku strādāt. Nu, ziniet, mani pārsteidza kas? Pārsteidza tas, es arī atbraucu no skolas, kur bija divpilsmu skola. Pie mums viss notika latviešu valodā, bet te visas sapulces, visas sanāksmes krievu valodā. Un sākumā bija diezgan tā, nu, drūgi, jo mainījās bieži direktori, kolektīvs ar, ziniet, tāds jauns, un par cik tādā laikā bija robočī klasa, rukavaģešķī klasa, un es tā domāju, nu, ja šitie te rukavaģiķi būdīt, tā laika mātri, mums izjaks, un tā arī notika. Nu, visādi jau gāja. Un direktori man bija grūti. Un galvenais, ka varēja noņemt direktoru, ja viņš masvinēja latviski. Visi, ka viss notika krievis. Es to krievu valodu biju apgūjis, jo es taču armijā biju. Man tā būtības nesam, štādi krievi, gan krievi, gan latviešu valodā. Nu, tā mums te gāja. Un droši vien, ka arī būtu, jā, dzīvokļi, jo te tā skola bija, kas pati pelnošā iestāde, arotbiedrība bija bagāta. Katru vasaru varēja braukt, teiksim, vai tepat es un Jūrmalu. Un es pat vienreiz biju Grūzijā Baržomos atpūtos tādā ziņā, protams. Tas bija labi, bet strādāt bija diezgan pagrūti, jo mēs atbraucām no labas skolas, kur bija laba disciplina, parasti lauku ļaudis jau vienmēr tie labākie. Jā, un tā no sākumā. Nu, bet mēs tikām galā, par cik jau skolās bijām strādājuši. Un ātri arī dzīvokļi iedeva. Un es laikam būtu arī nostrādājis līdz savā darba beigām, bet 1988. Gadā es ar pensijā aizgāju un pilsētē pensiju nemaksāju. Bet uz laukiem vismaz pusi. Tā es aizgāju uz aizpas skolu. Tātad šeit 18 gadus nostrādāju. Nu, ko es varu pateikt? Bija ko jūs pasniedzāt? Es pasniedzu geogrāfiju un bija arī audzinātājs kopmītnē. Bet tad man aizsūtīja uz Minsku uz kursiem. Es beidzu kursus un tad pasniedzu arī vēsturi. Geogrāfiju vēsturi. Jums grupa arī bija? Kā lūdzu? Grupa arī bija audzināta? Ziniet, te meisteri audzināja. Meisteri audzināja. Un atkarībā no tā, uz kāda līmeņa bija meisters, arī tāda, uz tāda līmeņa bija grupa. Un parasti jau tā disciplina bija diezgan. Diezgan dažās grupās, diezgan man pēdējās stundas parasti palika ļoti masā uzietņu. Bet tur, kur meistars bija riktīgs, tur arī bija. Nu, protams, ne jau tie labākie. Bija arī ļoti labi audzekļi bija. Bet bija arī tādi, kuriem bija pagrūti tikai.
Jā, diemžēl. Absolventiem kādu jūs esat varbūt? Kā lūdzu? Satiks kādu absolventiem dzīvē bija tā, ka jūs sastāvāt? Kuru? Ziniet, absolventi, kas bija centīgs, aizgāja uz augstskolu. Diemžēl man tagad tomēr 86 tā atmiņa vairs nav tik. Dažreiz pat vēl es strādāju diezgan ilgi, 82 gadi laikam bija, kas aizgāju no darba. Un tad bija tā stundas sākumā. Kaut ko neatcerējos, bet es veikos atcerējos. Es strādāju no 1970. Gada, septembra mēneša, nu, ar pārtraukumu drusiņu līdz 2006. Gadam. Sākumā biju kā atslēdnieks un mehāniķis šī skolā, pēc tam jau pārgāju un iepraktizējos un biju par atmošanas aplācijas meistru. Sākumā biju hibridījā elektromontieru grupā, un pēc tam jau bija arī atslēdzis darbības vadītājs un arī 3-2 elektromontieru grupā. Iekārtojam jaunu elektromontieru darbnīcu otrajā stāvā 29. Kabinetā, kur notika arī Republikas jauno elektromontieru konkursu. Ja nemaldos 1973. Gadā. Pēc tam gāja gadi, jau skola pārgāja uz 3-gadīgu apmācības kursu, pēc tam uz 4-gadīgu apmācības kursu. Un šajā laikā bija lielākoties elektromontieru grupā par meistru. Nu, arī vadīja skolā militāro apmācību, ierīces taktiku un gatavoja puišu arī parādē. Tā laika pirmā māja, 9. Māja un 7. Novembra svētkiem. Nu, tikos ar ļoti labiem cilvēkiem darba laikā un patīkam atcerēties šos gadus kā jaunradus, nu, kur vadīja, kā saka, jaunradus pulciņus, tehniskā izstādēs, piedalījām Republikas izstādēs, skolas izstādēs, Republikas izstādēs, un pat Maskavā divreiz kartējām ar saviem racionalizācijas priekšlikumiem. Bija ļoti labi draugi, man ļoti labi priekšnieki, un ar visiem mācēja sadzīvot. Patīkam atcerēties šodien visus tos gadus un ar tiem tikties ar tiem darbiniekiem, kuri pavadītu labākie gadi. Tas arī īsumā būtu viss. Prieks atkal visu šodien redzēt. Un atceros 1975. Gads, mani izsauc Brodelis un saka, pietiek pa cietumu. Katram pienāk amnestija. Nāc un strādā kārtīgā skolā. Un tā es nokļuvu šeit. Un izrādījās, kad 5 gadu laikā es esmu 7. Direktors. Skolā ir ļoti iemācījušies, kas jādara, lai nomainītu direktoriem. Viņš nepatīk. 1. Septembrī šai ēkai, kurā mēs esam, pusi logi izsisti. Savācām veselu mašīnu ar salaustām gultām, sagrieztām, kā koķi viļķi. Divas kastas stiklu cīrmanes izstikloja, lai salabotu šo kopnieku. Smagi bija. Kurinātāji nav. Čigāni, ka 70 rubļi ir mēnesī. Un šad tad bija pašam arī jāuzceļās naktī zvana no komendanta un saka, mums viss radot var augsti. Katlā mājā nevienu nav. Tad es cēlos nācu. Atņēma puišas palīdā un kurināja. Tāda bija direktora dzīve. Un vēl varbūt kaut ko jautrāku. Liekas, ka pirmajā gadā pēkšņi man pazūda grāmatvedes skolā. Un atnāk
Pēc sludināja viena jauna meitene, kad 20 gadi, varbūt 19, smuka blondīna. Es jau arī vēl neesmu nekāds veicis biju. Nu, un sarunājām, bet kamēr viņa atnāk, atnāk viena pieredzējas grāmatvedi, kas prot budžetu taisīt, un es pieņemu viņu. Un tagad šī blondā meitene stāv un viņa saka, ko lai es daru. Varbūt vienalga, es vienalga, ko es darīju tam ieru. Un es viņai piedāvāju gadīgo grupu, kur strādā, kur bija savākti bandīti no Jelgavas, cauruļlicēji. Un es domāju, nu, kādu pāri mēnešu vismaz būs kāds, kas pieskata. Un viņi nostrādāja pusgadu, nostrādāja gadu. Un šodien viņi strādā pa direktoru pie jums. Un man prieks pa Janu, un viņai tiešām var taisīt pieminekli. Malacis. Skoli nodot kārtīgās rokās. Paldies, lai jums veicās!